c'est que c'est anatomija. Anatomija. Seks un tā anatomija šodien pasaulē visvairāk apspriestā un baznīcā daudziem mītiem apvītā tēma. Par to raidījumā Seksa anatomija. Anatomija. Kopā ar mani Annu piekdienās 18:00 vakarā anatomija. Tiekamies. Labvakar, mīļie radio klausītāji, atkal ir pagājušas divas nedēļas un ar jums raidījums Seksa anatomija. Es ļoti ceru, kad jūs klausaties, kad jūs mums rakstat un zvanat un ļoti gribētos, lai tā būtu sadarbība un ne tikai nu, tāds tā kā varbūt mūsu no šīs puses monologs, jo radio raidījumi, it īpaši kristīgie radio raidījumi, kā to ir radio raidījumus, to arī veidojās, kad tas ir dialogs ar jums klausītāji un kad jūs patiesībā veidojat to, ko mēs šeit runājam, tās ir jūsu vajadzības, tās tie ir jūs jautājumi un tas ir tas, ko jūs vēlties dzirdēt. Kā jau solīju, pie mums atkal studijā šodien ir Marks. Sveiks, Mark! Labvakar! Es nelūkšu Marku stāstīt atkal par sevi, tad jūs varat iet arhīvā, uzslēgt iepriekšējā raidījumu un tur jūs visu to dzirdēsiet. Bet šodien gribam tā ļoti aktīvi turpināt iepriekšējā raidījumu un iepriekšējā sarunas tēmu un mēs patiesībā apstājāmies pie tā, kas ir kauns. Ja, daudz runājām pagājušais par kaunu, par to, ka bieži vien ir kauns runāt par kaut kādām lietām ar saviem bērniem, ar pusaudžiem, lai cik tas dīvaini nebūtu arī ar otru cilvēku, ar ko mēs esam kopā, bieži vien arī ar ko esam ģimenē, ar ko esam laulībā. Kas tad īstenībā ir kauns, no kā viņš rodas, kā tu domā, un kā izprast to un kā to pārvarēt? Kauns pieder pie ļoti sarežģītām emocijām, kuras bieži vien ir tik ļoti labi maskējis, ka nevar uzreiz pamanīt, ka cilvēks dzīvo kaunā vai ka viņš jūt kaunu. Un tāpat arī kauns pieder pie vissmagākām emocijām. Tāpēc bieži vien ir tā, ka, ja cilvēks tiek nokaunināts, piemēram, kaut vai arī bērns vai pieaugušais, tad šo kaunu ļoti ātri aizvieto kaut kāda cita emocija. Cilvēks tā kā atslēdzas uz brīdi, un tas kauns ir tik neciešams, ka viņš uzreiz sadusmojas vai apvainojas. Tā kā nāk virsū kaut kādā emocija, kas ir vairāk panesama cilvēkam. Tādēļ kauns tiešām ir, nu, saruna par kaunu ir svarīga. Kauns, tieši seksualitātes kontekstā, ja mēs paskatāmies, tad kauns katrai emocijai visām jūtām ir, tie ir vēstnieki. Jā, vai vēstneši, kas atnāk ar kaut kādu vēsti no mūsu dvēseles. Un ja mēs šo vēsti spējam uzklausīt un pieņemt, tad viss ir ok. Bet ja mēs to nedaram, tad šie vēstneši var pārvērsties par demoniem. Jā. Nu, tas ir traki, jo es atceros, ka padomu laikos pedagoģija arī bija tāds uzskats, ka bērns ir jākaunina, ja tā tad apzināti jākaunina par kaut kādām lietām, lai izveidotos viņam pareizā vērtības sistēma, vai tas vispār kaut kā adekvāti ir, un kā tas ir asais iespaidus uz to mūsu paudzi? Es domāju, ka tā ir katastrofa, tas, ka tas, tā tas toreiz notika, saprotu, ka cilvēki vadījās iespējams pēc labiem nodomiem, negribēja nevienu speciāli graut, bet šī kauninašana ir ļoti spēcīgs ierocis, un ir jāsaprot, kā darbojas kauns. Kauns tādā labā, pozitīvā viņa funkcija ir tādī, ka kauns simbolizē, signalizē kaut kādu ielaušanos intimitātē, ka notiek kaut kas tāds, ka kāds ir pa tuvu, piemēram, un man ir kaut kā robežas pārkāptas. Signalizē par to, ka robežas pārkāptas, ka intimitāte ir uzlausta, un tāpēc kauns ir, protams, tā ir Dieva dāvana, ka cilvēks spēj just kaunu. Bet no otras puses, ja cilvēks paliek kaunā, tad vai viņu ieved kaunā speciāli kāds no malas, un pieaugušiem tas ir elementāri, to izdarīt ar bērnu. Ja. Tā ir manipulācija, un kauns rada saspiedumu, un kauns pārvēršas par bailēm no citu cilvēku nosodījuma.
ļoti bieži arī terapija, kad strādāju ar klientiem, ļoti bieži mēs saskaramies ar šo kaunu, un tad atklājas tā kauna būtība, kad cilvēkam ir bail, ka viņu nosodīs, tāpēc viņš kaut ko nedara. Piemēram, zinot ļoti skaidri, ka viņam tas ir jādara, tas ir viņa aicinājums. Bailes no nosodījuma, no tā otrā cilvēka tāda asā, nelabvēlīga skatiena, kas viņu nosoda, kas viņu sagrauj. Tāpēc kauns var tiešām radīt nu, tādas lielu postu cilvēka dvēselē. Audzināšanu nevar balstīt uz kauna pamatā. Tas bērnam ir graujoši tiešām. Bet tajā vēl otrs tās moments, viens ir kaut ko nedarīt, tāpēc, kad ir kauns, jā, bet man liekas, ka bieži vien ir tādas lietas, kad mēs kaut ko izdaram pa kluso un pēc tam kaunamies par to, tātad tas pats seks, jā, tas pats kaut kādu, pieņemsim, neadekvātu ēšanu, jā, mēs, te jau ir tie kompensatorie mehānismi, jā, vai alkohols, jā, vai kaut kas tam līdzīgs, tāpat pornogrāfija, kaunamies, jā, bieži vien kristieši arī esam dzirdējis, iet uz grēksūdzi, viņš nokaunās, jā, un pēc tam dara atkal, ja? Kas tur par mehānismu nostrādā? Nu tā, lielos vilcienos es to redzu tā, kad izējas punkts ir kaut kāda, nu, to var saukt par diskomfortu, vai to var saukt par sāpi, tad ir kaut kāda cilvēkam problēma, kas rāda spriedzi, un viņš nemāk izlādēt šo spriedzi savādāk kā caur destrukciju. Piemēram, nu, paņemsim klasiku, ja piemēram, caur alkoholu, tad viņš dzer, pēc tam par to, ko viņš ir darījis, viņš izjūt milzīgu vainu, milzīgu kaunu, un tas rāda viņam vēl lielāku diskomfortu, un tā kā viņš nemāk izlādēt šo diskomfortu savādāk, tad viņš atkal dzer. Nu, tas ir abortais loks. Tas par, tā darbojas daudz maz visas atkarības pēc šī principa nu, darbojas. Arī pornogrāfija, masturbācija, tāpat, seks, jā. Sakari kaut kādi. Jā. Jā, tas viss darbojas pēc līdzīga principa, un tas, ko, nu, kā mēs parasti rēģējam, uz to mēs cilvēku nosodam, tur, nu, protams, jā, alkoholisms ir redzams, jā, tas viss ir sociāli nevēlams, atšķirība varbūt no citiem atkarību veidiem, kas nav tik redzami, bet no ar šo nosodījumu mēs tikai pastiprinam šo diskomfortu. Nokauninam, vēlreiz, pastiprinam jā. To kaunu, kas tāpat atkarīgam cilvēkam ir iekšā milzīgs, un rezultāte viņš iet un dara to pašu vēl lielākā steigā. Tātad tas nav izteicis. Es saprotu, ka tas var izklausīties ļoti teorētiski, ko es saku, bet ja mēs tā rikojamies, tad mēs esam līdzatkarības trīsturi, viņš uz doto mirkli ir upuris, mēs esam varmaka, kura viņam uzbruk, viņu kaunina, viņu vaino, tad viņš iet piedzerās un viņš kļūst par varmāku, kas mūs terorizē, mēs kļūstam par upuri. Nu, tā ir klasika, un šādā veidā cilvēks neatbrīvojas nenokā. Bet atbrīvošana var notikt caur to, ja mēs sasniedzam šo izejas punktu, šo diskomfortu, šo sāpi, šo tukšumu, kas cilvēku pamudina iet tālāk šajā destrukcijā. Un ļoti bieži šeit atklājas ļoti dziļas tādas eksistenciālas lietas, ka, piemēram, cilvēks asāk nekā citi izjūt bailes no nāves. Bet tas ir tik labi maskētas mūsu psihē ar tik daudzām aizsardzībām, kad nu, rezultātā nu, viņš izklausās ļoti, izskatās ļoti banāli, nu vienkārši alkoholiķis, nu dzer tāpēc, ka ir izlaidies un viss, ja? Tātad tāds vienkārši skatījums. Tāpat arī vīrieši, kuriem ir atkarība no pornogrāfijas, no masturbācijas. Protams, tur ir tā garīga daļa un tur ir ko sūdzēt grēksūdzē, bet iziet no atkarības nav iespējams nesapratot, kā tā darbojas, ka, ko šī atkarība manā dzīvē aizvieto, kas tas par sprostu, kāpēc viņa man ir vajadzīga. Tāpēc ir svarīgi saprast, kas rada šo tukšumu. Piemēram, kad es strādāju ar cilvēkiem, kuriem ir dažāda veida atkarības, tad pirmais jautājums ir, kas ir tāds tavā dzīvē, ko tu nespēji izturēt bez alkohola? Ko tu nespēji izturēt bez alkohola? Bieži vien atbildē ir tāda, nu, pavisam vienkārša, ka dzīve ir šausmīgi garlaicīga. Dzīve ir tik neciešami garlaicīga un nav jēgas, jau nekā nav jēgas. Tāpēc cilvēks aiziet atkarībā. Un tie, kas, teiksim tā, nu, augstāk funkcionējošās personības, labāk adaptējušās sabiedrībā, nu, izvēlas viltīgākas atkarības.
Jo arī iešana uz baznīcu dažreiz varbūt atkarība. Es domāju, ka ļoti bieži. Jā, un, bet tā izskatās sociāli vēlami, tad šos cilvēkus nenosoda. Un tad mēs te esam sapulcējušies tāds taisnīgo klubiņš. Vai ne? Un tad mēs tur nosodam tos pārējos. Nu, tā ir atkal klasika. Bet mums jau katram ir šie mehānismi. Mēs katrs bēgam no saviem tukšumiem kaut kādiem. Un ir svarīgi tur atgriezties. Savādāk mēs paliekam atkarīgi visu mūžu no darba, varbūt atkarīgi no darba, varbūt atkarīgi no ielikt kādu cilvēku dieva vietā, partneri, draugu, bērnu. Attiecība atkarība, jā. Faktiski. Jā. Lūdzu, tas ir tas pats atkarība. Alkoholisms. Te mēs nonākam, man liekas, kad pie viena ļoti svarīga momenta tieši saistībā ar seksu un seksuālo dzīvi, vai nav tā, ka bieži vien cilvēks aiet kopā, dzīvo kopā, vai pat arī dibina ģimeni uz tā atkarības fona. Kad, vai nav tā, ka es gribu risināt savas seksu problēmas un tādēļ es veidoju ģimeni? Varētu iedomāties tādas situācijas un, nu, ko lai pasaka, jautājums jau satura atbildi, kad seksuālas grūtības laulība neatrisina. Vispār laulība neatrisina nekādas grūtības. Laulība grūtības var tikai padzaļināt. Nu, neatkarības, droši vien, jā. Grūtības. Jā, jā. Neko nerisina. Un šī maģiskā attieksme pret to, ka mēs tagad esam salaulājušies, tagad nosāksies, tagad Dievs tā ienāks un visu sakārtos. Un es vairs nebūšu atkarīgs no tur pornogrāfijas, masturbācijas, jo man taču būs sieva vai vīrs, jā, ar ko katru dienu šo problēmu risināt. Jā, tā ir ilūzija un tā tas nedarbojas. Jo kā jau runājam iepriekšējā raidījumā, ja cilvēks nespēja būt tuvībā, ja viņam bail no tuvības kaut kādu iemeslu dēļ, tad viņš var tēlot labu vīru, bet viņš masturbēs un viņš skatīsies to pornogrāfiju, jo tur viņš jūtas drošāks. Tātad, kamēr nav atrisināta šīs bailes no tuvības, atkarība nepazūdīs. Tas ir mīts, ka šīs seksuālas problēmas pazudīs, ja cilvēks vienkārši, ja cilvēkam būs regulāra dzimuma dzīve. Ļoti bieži tā nav. Un ko tādā gadījumā, teiksim, divi cilvēki izprot savā laulībā, jo viņiem jāaudzina bērnu, un mēs te runājam daudz par bērnu pusauģu seksuālu audzināšanu, bet ja viņi paši ir kaunā, ja viņi paši ir šādā atkarībā, kas būtu varbūt šī gadījumā varbūt arī tāda konkrēta ieteikuma, kā pagājušajā raidījumā, kas būtu, ar ko būtu jāsāk, kā būtu jāsāk runāt vienam ar otru? Jo viens ir tas, kad es kā kristietis nodibinot kristīgu ģimeni, esot savā atkarībā ik par reizē aizēju uz grēksūdzi un man šķiet, ka es to atrisinu, ja? Bet ja tas nenotiek kopā, vai tas vispār ir risināms? Uz grēksūdzi jāiet obligāti, pie tām, ja runa tiešām ir par kādām atkarībām, tādām nu, sarežģītām problēmām, kuras nerisinās ātri, ir labāk atrast sev tādu pastāvīgu bikstēvu, kurš zinās situāciju dziļāk, jo esmu saskaries arī ar gadījumiem, kad nu, priesteriem nebija iespēja tur iedziļināties, un viņš pasaka kaut ko tādu, kas vēl vairāk to vainu piebaro, un tas... Faktiski atkal nokaunina. Jā, nokaunina, teikt, jā. Un grēku piedošanu cilvēks ir saņēmis, bet reize viņš saņēmis arī tādu, nu, tīri cilvēcisku negatīvu vēstījumu, tāpēc vienkārši ir jāpurpējis par sevi un jāatrot tāds priesteris, kurš labāk zinās jūsu situāciju. Šādos gadījumos tas ir ļoti vēlams, un man šķiet, ka te tieši svarīgi ir kombinēt to garīgo, emocionālo ārstēšanu, dvēseles ārstēšanu, un tur nav nekādas pretrunas starp nu, priesteri, piemēram, un kaut kādām citām lietām. Būt dialoga par seksuālām lietām ir šausmīgi grūti. Tas ir šausmīgi grūti. Mums laulībā ir vieglāk runāt par, nu, par visu, par jebko, par darbu, par finansēm, par bērnu problēmām, bet runāt par to, kas notiek laulā to guļamu istabā, vai kas notiek ārpus tās seksuālā jomā, tas ir sarežģīti, tas tiešām ir sarežģīti, un tas prasa lielu drosmi un uzdrikstēšanos, un problēma arī rodas no tā, kad praktiski nekad nav tā, ka abas puses ir vienlīdz gatavs šai sarunai. Vienmēr kādam no laulātajiem tā apziņa būs dziļākā, varbūt tā motivācija būs stiprāka, un tad viņš cieš no tā, ka tas otrs nav tik atverts. Tas, kurš nav atverts, cieš no tā, ka no viņa pieprasa šķiet kaut ko tādu, ko viņš nespēja pavilkt, un tas, protams, var radīt spriedzi.
Kas tā tīri praktiski var darboties? Nu, laikam nepateikšu neko tādu dikti jaunu. Viena metode, kas darbojas, var sarunāties ar vēstulēm. Var norunāt, ka mēs rakstīsim vēstules viens otram par tādām lietām, par kurām nespējam runāt vai pagaidam nespējam runāt. Dažiem laulātajiem tas der un tas strādā. Protams, atkal citam var likties, ka nu, tā ir kaut kāda tāda spēle, ko mēs rakstīsim vēstules, bet jā, netiešā veida dažreiz pateikt ir vienkāršāk. Tas ir viens variants. Otrs variants ir, ka mēs iedibinam kaut kādu speciālu īpašu laiku mūsu laulāto dzīvi, kad mēs laulāto dzīvē, kad mēs tur izējam ārpus mājām kaut kādā citā vietā pasteigā vai pasēdēt kaut kur padzert kafiju, tikai divi tā bez bērniem, bez citiem cilvēkiem. Un tā ir īpaša vieta un īpaša laiks, kad mēs runājam par sarežģītām lietām. Jo atkal dažreiz mēs pārspēlējam, kad tā problēma ir tik ļoti mūsu redzes loka, ka nu, visur par viņu tiek runāts, un tad tā komunikācija vispār kļūst tāda neciešama. Labāk sakoncentrējam šīs smagās lietās vienā stundā reizi nedēļā. Un tur sarunājamies par mūsu problēmām, pārējā laika sarunājamies par citām lietām, kas ir vieglākas. Arī tās var palīdzēt. Protams, tie pāri, kas tam ir gatavi un kas to var atļauties, var ieaicināt arī starpnieku. Tā var būt pāra terapija uz kādu laiku, piemēram, es pat esmu saskaries ar gadījumiem, kad nevajag daudz šo tikšanas reižu, vienkārši pietiek nolikt uz īstām sliedēm, tas starpnieks palīdz šo dialogu parādā, kur pieklībo tas dialogs, un tas var palīdzēt. Citreiz, protams, tas prasa arī ilgāku laiku, bet dažiem pāriem der arī tas, ja ir jāatrot, dažreiz ir tādi arī garīgi vadītāji, garīgi tēvi, kuri ir gatavi palīdzēt pavadīt pāri kopā. Tas, protams, nu, tas ir kaut kas ekskluzīvs. Ne jau katrs būs gatavs šādam darbam. Tur jau tā lieta, es domāju, ka pirmkārt tas ir ekskluzīvs tajā, ka nevienmēr vispār ir gatavs šim darbam, un otrs ir, kā atrast to cilvēku, kas spēja arī pavadīt, vai tas ir garīgās kārtas cilvēks, vai tas ir psihologs vai psihoterapeits, vai varbūt tas ir kāds cits pāris, kas arī īstenībā ir, nu, tur tā arī varētu būt problēma. Jā, noteikti, un šeit vienkāršu risinājumu nav, nu negribas kaut kādas tādas rozā brilles tev sev uzlikt, jo tiešām tas ir sarežģīti, bet, nu, cienījami laulātie, kurš jums solīja, ka būs vienkārši? Būt laulībā nav vienkārši. Es pat brīžiem pat aizdomājos par to, kad varbūt celībā tā īstenība dzīvot ir vieglāk kaut kādā ziņā. Nu jā, es arī par to daudz domāju. Jā, mēs tā, mums, nu, protams, tādā baznīcas dzīve tomēr ir tāda hierarhija, kad tomēr dzīvot celībā, tad, nu, tas ir krūtāk savā ziņā, jo... Nu, tas nu, varbūt arī ir krūtāk, jā. Bet tur ir savi aspekti, savas grūtības, bet laulāto dzīve ir citas grūtības, un tie, kuri baigi uztais par celībā tā atcelšanu, uzskatot, ka priestariem nebūs problēma, ja viņam būs sievas. Ja viņam būs seks. Vai būs seks. Nu tad nu, ļoti naivi, jo īstenībā nu, pamēģini būt uzticīgs vienam cilvēkam visu mūžu. Nu, tur es domāju, ka mēs arī uzaicināsim pāris priesaši par to parunāt. Tas ir sarežģīti. Tas ir sarežģīti. Es gribētu tomēr aizskart vienu tēmu, un es zinu, ka tu par to runā savās lekcijās. Bieži vien, ja ir problēmas seksuālajā dzīvē, ja ir problēmas laulībā arī seksuālajā dzīvē, ir pieņemts domāt, ka mums jau varbūt, ka nav tās seksuālās sadarības. Vai ir tāda seksuālā sadarība, vai viņas par eksistē, un kas tas tāds ir, ja viņa eksistē? Seksuāla sadarība neeksistē vispār. Eksistē tikai seksuāla nesadarība, jo tas tiešām ir izplatīts mīts, uz kurā uz kā parazitē arī mediji un dažas citas puses, kas ir ieinteresētas, lai būtu šis hauss seksuālā joma un uz tā var arī labi pelnīt, bet īstenībā, protams, neviens vīrietis ar vienu sievieti nav seksuāli sadarīgs. Tādā ziņā, ka fizioloģiski mēs visi esam sadarīgi, protams, bet emocionāli mēs nekad neesam sadarīgi. Un tas ir ceļš, lai šo sadarību celt un būvēt, un tas prasa gadus, un tas ir sarežģīti, un tas nekad nav pabeigts, īsti pabeigts process. Jā,
Tāpēc šīs uzstādījums, kas ir tagad, nu, laikam, nu, īstenība eksistē kā kultūras normā, kad padzīvojam kopā, lai pārbaudītu šo seksuālo sadarību. Seksuālo sadarību, nu, nē, neko nevar pārbaudīt šādā veidā. Jo tā sadarība, nu, protams, kad mēs esam pašā sākumā, kad mēs esam iemīlēšanas kaut kādā posmā, un mums jau ir kopdzīve, tad mēs daudzas lietas nepamanam un nepievēršam uzmanību un nekrīt mums uz nerviem, jo tā foršā seksuālā dzīve, viņa daudz ko nosec. Bet, nu, mēs visi zinām, ka tas pāriet, un tad sākas darbs pie attiecībām. Nē, nu, tur jau tā lieta, ka visi nezin, un tad mēs jau aizējam pie tās sabiedrības daļas, kur ļoti tver šo informāciju, un tie ir pusauģi, tie ir jaunieši, un bieži vien jau te nav stāsts par to, ka padzīvojam un paskatāmies uz seksuālo sadarību, bet jauniešiem ir vēl krutāk tas viss skan, pārguļam un paskatāmies, vai mums sanāk tas viss. Ar kādu vēstījumu varbūt jāiet pie šiem pusauģiem un jauniešiem, kuri grib pārbaudīt gan savas spējas, gan otru cilvēku, varbūt tādu attieksmi, sadarību, nesadarību, bieži vien arī tiek runāts par to, ka ir taču jābauda tā dzīve, kamēr vēl nav laulība, un tā bauda neskapēc reducējās tikai tādā seksā. Arī nav vienkārši jautājums. Esmu saskaries ar to, ka tas diskurs jauniešiem balstās uz no tādām pilnīgi laicīgām organizācijām, uz tā, ka tiešām dzīve ir jābauda un tikai jāaizsargājas, un principā tā ir vienīgā problēma nopērts prezervatīvu. Skaidrs, ka tā ir galība. Un otrā galība, ar ko dažreiz saskaros tādā kristīgā vide, kad tas pirmslaulību vai ārlaulību seks, viņš tiek tik lielā mērā demonizēts, ka tas jaunietis vispār ir iebaidīts, un viņam, nu, reāli ir bēg no tās seksuālas jomas. Jo, nu, pirmā asociācija ar to ir slimības, aborti, dieva sots, un, nu, var sakot... Galvenais jau laikam dieva sots. Jā, jo... nekā laba tur nevar būt vispār. Jā. Ja tu sagreko vienreiz, tad viss tā ir katastrofa. Un es pazīstu tu cilvēkus, kuri ir atgriezušies pie Dieva jau pēc tam, kad, nu, viņam bija tāda sarežģīta tā dzīve. Seksuālas dzīves vēsture, un tas cilvēks ir milzīgā vainā, jo viņš jau visu laiku dzird, piemēram, no mācītāja, no kanceles, ka, nu, jā, jau tā ir bijis, tad tu esi tur pielīmējies tām pirmajām partneriem, un tad tu nekad nevarēsi vairs, nu, es atvainojos, nu, bet tas ir murks, jo cilvēks paliek brīvs, un jebkurā savā dzīves posmā, es varu brīvi izvēlēties dzīvot savādāk un strādāt pie tā, lai dzīvotu savādāk. Dažreiz mums tiešām ir šī pieredze savā ziņa nepieciešama, lai apdedzinātos un saprastu, ka tas nav īstais ceļš. Nu jā, nu tas faktiski viss ir ar Dieva ziņu tiek darīts, jā, un viņš jau redz, kas ar mums notiek. Seksa anatomijā. Seks un tā anatomija šodien pasaulē visvairāk apspriestā un baznīcā daudziem mītiem apvītā tēma. Par to raidījumā Seksa anatomijā. Anatomijā. Kopā ar mani Annu piekdienās 18:00 vakarā anatomijā. Tiekamies. Jā, tātad neattaisnojam kaut kādu sliktu uzvedību, kas neiekļaujas kristīgā ideāla, teiksim tā, bet cenšamies augt pie kaut kā labākā. Tas ir tas, ko nu, cienījamais Karls Maisners, tāds poļu benediktiešu mūks un seksologs, ārsts, nesen aizgāja mužībā, nu, šam šķiet svēts cilvēks teica, ka seksuālas problēmas seksuālā dzīvē, nu, pastāv uzskats, ka tas ir jāapkaro, ar tām ir jācīnas. Viņš saka, bet visbiežāk pareizāk ir pateikt, ka no tām ir jāizaug, jo seksuālas grūtības liecina par brieduma trūkumu. Piemēram, un man šķiet, šīs formulēs ir tāds mierīgāks un nosvērtāks, un tāpēc arī palīdz, jo radīt šeit lieku spriedzi un lieku vainu, nu, cilvēks tāpat jūtas vainīgs. Un atgriežoties pie tiem jauniešiem, kuriem šķiet, ka, nu, var pārgulēt un tu uzreiz kaut ko sapratīsi, nu, tas ir brieduma trūkums, tā ir tāda naiva domāšana. Un tad, kad es tiekos ar jauniešiem, pavisam nesen šonedēļ pirmdien vienā skolā sarunājos,
ar viņiem es teicu, nu, jūs esat gandrīz pieauguši cilvēki, mama un tētis jums nestāvēs klāt, un skolotāja nestāvēs klāt. Viņa nestāvēs klāt tad, kad tev būs iespēja iesaistīties gadījumu seksuālajā sakaros. Viņš nestāvēs klāt, kad tev piedāvās narkotikas. Viņš nestāvēs klāt, kad tev piedarīs, varbūt piedāvās kāds izdarīt noziegumu. Tā būs tava izvēle cilvēka. Tā ir tava dzīve un tā ir tava izvēle. Bet, lai tu varētu izdarīt tiešām apzinātu izvēli, tad tev ir jāapzinās arī iespējamas sekas abiem no šiem risinājumiem. Un tad mēs arī runājam, protams, kādas sekas var būt tam, kad ir šie gadījumi seksuālie sakari. Emocionālas sekas un fizioloģiskas. Vai būsim pieauguši cilvēki un vienkārši rēķināsimies ar to, ka tā ir. Te jau par briedumu trūkumu klausoties, es saprotu, ka mēs varam runāt ne tikai par jauniešiem, bet vispār mūsdienā par sabiedrības. Visas sabiedrības briedumu trūkumu, es domāju, īpaši Rietumu Eiropā, kur tā seksuālā dzīve tik ļoti demonstrēta un uzsvērta. Runājot par jauniešiem un par pusaudžiem, viens ļoti svarīgs arī tāds varbūt jautājums, kas tika arī aptaujā izcelts ārkārtīgi, tātad kopdzīve vai seks, te nav runa pat par gadījumu seksu pirms varbūt laulībām, ko tas mums tomēr nodara. Ja, es saprotu, ka mēs varam augt uz priekšu un to arī tikko teici, bet lai tā varbūt saprast, jo tas jautājums ir ļoti aktuāls mūsdienās. Jā, jautājums nav vienkārši, un mēs ar savu tādu kristīgu vīziju par šķīstību pirms laulībām, protams, izskatamies dīvaini. Absolūti. Jā, un šis ir tādas lietas, ko, manuprāt, bez Dieva žēlstības nevar saprast. Nevar saprast un pieņemt. Argumenti ir, protams, par labu tam, lai nesteigtos ar seksuālu dzīvi, kad mēs iepazīstam šo cilvēku sākuma emocionāli, mēs iepazīstam viņu caur vērtībām, mēs ejam cauri kaut kādiem pārbaudījumiem, un tad, ja mēs redzam, ka mēs esam gatavi ar šo cilvēku būt visu mūžu, tad mēs atveramies arī seksuālam attiecībām, tad uzņemoties jau atbildību, arī tad izskaita caur laulības aktu arī publiski, jā, caur laulības noslēgšanu. Tas ir skaisti, protams, bet bez žēlstības to nevar saprast. Un es atceros arī savu tādu laiku pēc atgriešanas pie Dieva, kad es biju ļoti kategorisks šajos jautājumos, kategorisks savus spriedumos. Gadu gaitā tas pārgāja man. Jo ir jārēķinās, ka katram no mums ir dota cita starta pozīcija. Ir cilvēki, kuri līdz tām nonāk tikai caur smagiem pārbaudījumiem, sarežģītām lietām, sarežģītām pieredzēm. Dažreiz tad, kad es vadu sadarināto lekciju par seksualitāti sadarināto kursos savā draudzē, es redzu pēc sējām, kā šie cilvēki rēģē uz sarunam par kaut kādu atturību pirms laulības. Jā, tas izraisa protestu, tas izraisa aizsardzību, un tas ir saprotams, jo ja cilvēks nav piedzīvojis šo Dieva tuvību, Dieva pieskārienu, nu viņam šķiet, ka es taču nevaru savādāk, nu visi tā dara. Jā, tātad viņam nav tāda resursa, psiholoģiski runājot, viņam nav resursa, un būtu forši, ja cilvēkiem šis resurs būtu vienmēr, bet nu dzīve ir tāda, kāda viņa ir. Protams, pārbaudījuma attiecības, tādas testēšanas režīmu padzīvosim kopā tur, un tas ir surugāts. Tā ir telošana, ka mēs esam ģimenē, ja mēs neesam, ka mēs esam laulātie, bet mēs neesam. Mēs tā kā bišķiņ kā bērni, mēs spēlējamies. Ziniet, bērni arī spēlē ģimeni, spēlē daktari, visu ko spēlē. Nu jā, tikai pieaugušo spēles, viņam citas sakas faktiski. Jā, žēl tērēt savu dzīvi tādām lietām, žēl tērēt to laiku. Bet no otras puses ir labas ģimenes foršas, labas foršas attiecības arī cilvēkiem, kas ir nekristīgi, un tas ir jāatdzist. Dieva žēlsirdība un žēlstība arī ir visur, jā, un saule spīt gan taisnīgiem, gan netaisnīgiem. Tas arī ir jāatdzist, nu nedrīkst to visu zīmēt tādā melnbaltā krasā, bet ja tu esi iepazinis Dievu, tad var uzticēties un iet tālāk. Bet savā ziņa tā ir tāda varonība, un pieprasīt no cilvēkiem būt varoņiem, tas arī nav īsti cilvēciski.
Bet ir jau tomēr kaut kāds konkrēts lietas, par kurām mēs varam runāt un vismaz ieskicēt to, ko nodara attiecībām tas, kad mēs tomēr steidzamies, vai arī varbūt šie nu, nekārtīgie, vienreizējie jauniešu vidū tāda seksa baudīšana, ja, ko tas var nu, būt vienkārši elementāri vīrietis, kurš saka, ka ziemogam pasa nav nekādas nozīmes, tāpēc es neprecos. Bet ja nav nozīmes, tad kāpēc tu nevari arī aprecēties? Varbūt sievietē tas ir svarīgi. Varbūt viņai tas ir svarīgi, ka tu arī publiski no šo zīmogu tiešām uzņēmies un ļauj savā pasē ielikt šo zīmogu, un tu apliecini publiski vēlreiz to pašu, ka tu viņu mīli. Tātad faktiski mēs to varam darīt nevienmēr tikai tad, tāpēc, ka saprotam paši, bet varbūt otru cilvēku labā un tādēļ, ka viņu mīlam. Jā, bet es ar to arī vēlos pateikt, ka dažreiz nu, tā ir tā pati Ādama problēma no paradīzes, ko mēs esam runājuši iepriekš. Ādams, kurš negrib uzņemties atbildību. Mm-hmm. Viņš negrib uzņemties atbildību. Kāpēc viņš grib paturēt durvis vaļā. Kāpēc vīrieši tik ļoti pretojās šai atbildībai? Kaut gan es zinu pēc savas pieredzes, tas vīrietis, kas uzņems beidzot atbildību un izprot to, viņš vairs no tā negrib atteikties. Nu, ja viņš nenožēlo. Bet redzēt, tā atbildība dažreiz tiek uztverta kā nasta. Bet tā atbildība ir cieņa, tā atbildība ir spēks. Tas ir dabiski vīrietim nest atbildību, tas ir vienkārši mūsu dabiskais stāvoklis. Un dažreiz mēs saskaramies ar tādiem jauniem vīriešiem, kuri nu, vienkārši ar tām sievietām spēlējas, tā kā ar mantiņām. Paņēmu vienu, pēc tam paņēmu citu. Nu, ielaidiet 5-gadīgu bērnu veikalā. Mantiņu veikalā. Un jūs ieraudzīsiet to, ko dara šie vīrieši ar sievietēm. Mm. Un ir sievietes, kuras ļauj ar sevi tā izrīkoties un izliekas, ka viņas neredz. Nu jā, nu tādā veidā faktiski mēs veicinām šo vīriešu bezatbildību. Tas ir skaidrs. Jā, bet kāpēc vīrietis negrib būt viņš pats, kāpēc viņš negrib ieņemt to savu dabisko stāvokli? Nu es šobrīd jau gandrīz kā sievieti to tev jautāju, un nevis kā raidījumu vadītāji. Tas ir interesanti. Tas ir interesants un traģiski. Te laikam tas ir tāds antropoloģiskā dziļuma jautājums un teoloģiskā, jā, ka tā ir mūsu tā saucamā stiprā dzīmuma slimībā galvenā, ka mums ir bail no atbildības. Un ja es atkāpjos, tad, nu, kas notiek, tad čūskas arunēs rievu. Jā, tur, kur man bija jābūt, tur ienāk čūska un viņa uzņēmas iniciatīvu. Bet tas ir baigi traki, kad tu runā par to, ka faktiski tas Ādams jau bija slims jau paradīzē. Kas tad, kur tad ir tad tas ceš uz to veselību? Nu, tie ir antropoloģiski tad. Jo antropoloģija vispār ir šī raidījuma tāda ievirza. Tie ir antropoloģiski, nezinu, bet tā tēlēni runājot, nu, paņem šo čūsku rokas un izmest prom. Izmest tas Ādamam vajadzētu to darīt. Jā, tas bija Ādama darbs to izdarīt, viņš to neizdarīja. Un ja es atdodu brīvprātīgi baiļu dēļ vai kaut kādu citu izveļu dēļ, atdodu savu atbildību, atdodu savu ģimenes galvas vietu, godu kādam citam, tad es vienkārši, nu, es zaudēju savu vīrišķību savā ziņā. Tas atkal var ievest arī sievu un bērnu traģiskā stāvoklī. Nu, tad viss saslēdzas uz tā vīrieša tomēr. Nu, jāpiekrīt viesturam rudzītim, kad jā, nu, ir tā, ka ja vīrietis ir istums, arī sieviete nav laimīga. Nu, tas arī ir fakts, jā, un ja sieviete ļauj ar savīm darīt tā, kā vīrietis iedomājas, kā būtu pareizi, tad arī viņa, ne tas vīrietis, ne tā sieviete ir laimīga, jā, tad mēs zaudējam ne tikai sabiedrībā vīrišķību un sievišķību, bet arī to laimes izjūtu, tā es saprotu. Jā, vīrieša laime, kā es, nu, varbūt uzdrikstēšos apgalvot, atkal nepretendēt uz to, ka tā ir tāda vispārēja patiesība, ir pieņemt un atzīt, ka viņa galvenā funkcija dzīve ir būt tēvam. Tas ir galvenais, un bez tā mēs nevaram būt laimīgi, mēs nevaram būt piepildīti. Būt tēvam var būt dažādos veidos. Nu, klasiski, par ko baznīca tiek runās, tad var būt garīgi tēvam, kā priesteris, kuram nav savu bērnu, var būt miesīgi tēvam, kā lielāka daļa no mūsu vīriešu, bet tēvam var būt arī citā ziņā. Tev apkārt visur ir bāriņa. Tev apkārt ir visur cilvēki, kuriem nav bijis tēvs.
mūsu sabiedrība ir milzīgas ilgas un slāpes pēc tēva, pēc īstā vīriešā. To es arī redzu, satiekoties ar dažādiem cilvēkiem, dažādās auditorijas, ka ir šīs slāpes gan vīriešiem, gan sievietēm, ir šī vajadzība. Un tu, uzņemoties šo atbildību, tu vari būt tēvs arī daudziem citiem saviem kolēģiem, sava dēla draugiem, ne tikai savam dēlam. Tu vari iedot viņam drusku tās tevišķības. Tu vari būt tēvs, iemācot kādam jaunam vīrietim kaut ko tādu, ko viņš nemāk, tāpēc, ka viņam nebija iespējas iemācīties. Tu vari davāt tevišķu attieksmi jaunākai sievietei, kura ir tavas meitas vecumā. Un caur to tu nes savu spēku, caur to tu pavēro sevi. Un vēl viens ceļš, kā mēs varam būt tēvi, izpildot īstenība pirmo Dieva pavēlī augļojieties un vairojieties tādā ziņā, ka esiet radoši, jā, esiet kreatīvi, jā, jo kreatīvs tas no vienas puses ir reprodukcija, bet reproducēt var radot pēcnācējus, bet reproducēt var radot mākslu, var caur savu darbu. Dievs ir radītājs, un mēs faktiski esam pēc viņa ģīmeņa līdzības, jā, tā kā tur arī var tāds moments. Tātad tēvam mēs varam būt tevi dažādos veidos, bet ja es ielieku sevi kaut kādā strupceļa un pasaku, ka es nevaru tāpēc, kā man bija tāda un tāda pagātnē, man ir tādi un tādi apstākļi, man nu tur ir dāvs, es to nevaru mainīt. Tā tāda attaisnošanās. Nu, ir taisnība, bija tāda pagātne, ir tiešām grūti mainīt to darbu tur un atrast savu vietu, ir grūti, bet, tas ir pašapmans. Ja tu galu galā nepaņem atbildību par savu dzīvi savās rokās, tad vari stāstīt visu mūžu, ka tu nevari. Un tad faktiski tāds arī beigu moments ir, jo, diemžēl, atkal mums tas laiks tuvojās beigām, varētu runāt un runāt, un es ļoti ceru, ka varbūt pavasarī tad tiksimies vēl vienreiz. Tad arī par to seksuālo dzīvi un par seksu ģimenei būtu jāuzņemās atbildība vīrietim, tā es saprotu. Seks ir pārlieta, tad es teiktu, ka atbildība ir jādala, bet... Te varbūt tāda īpaša mūsu vīriešu specifika, ka mums nav tik augstas emocionāli un arī, tā tīri cilvēciski, nav tik augstas prasības pret pašu seksuālo aktu. Mums viegli nāk uzbūdinājums, mums viegli nāk izlādē, mēs viegli varam apstrahēties no kaut kādiem apstākļiem, kas mums nepatīk. Sievietē tā nav. Sievietē, lai viņa varētu tiešām pati atvērties, lai viņa gribētu tiešām šo seksu, viņa ir jāiziet cauri daudz smagākam ceļam, un šis ceļš nav divas minūtes, kā mums vīriešiem jāieraugot. Daudz garākai priekšspēlē, faktiski. Tieši tā. Tas var ilgt arī mēnesi. Un tā priekšspēlē sākas caur attiecībam, nevis tad, kad jau ir tiešām laiks gultā. Un tas, ko vīrietis var darīt, viņš var radīt apstākļus, lai šī prelūdija varētu notikt. Jūsu sievas jums būs pateicīgas, ja jūs to darīsiet. Bet bieži vien ir tā, ka no mūsu vīrišķā izpratnē seks notiek tad, kad notiek seks, nevis tur dienu iepriekš. Jo, mēs tur esam sastrīdējušies, un sieva ir slikts garas stāvoklis, un pēc tam es varu kaut ko sagaidīt no viņas, kam viņa nav gatava. Sievietē tas ir savādāk. Un mēs kā vīrieši varētu tā iepazīt, varbūt sieviešu psiholoģiju bišķi dziļāk, lai saprastu, pēc kā viņa ilgojas, kas viņa ir vajadzīgs. Īstenība sieviete ir seksa eksperta, nevis vīrietis. Vīrietiem ir ļoti viegli gūt apmierinājumu no seksa. Mēs savu daļu nezaudējam. Bet panākt to, lai tas ir tiešām kopabūšanas prieks, lai tas ir prieks abiem, tas jau prasa arī ieguldīties. Pilnīgi piekrītu un arī aicinu vīriešus tomēr uzņemties drusciņu vairāk par to atbildību un iepazīt sievieti, iepazīt viņas psiholoģiju, emocionalitāti un fizioloģiju, un es domāju, ka ar to visi kļūs laimīgāki. Liels paldies, Marka, kad atkal biji kopā ar mums. Es domāju, ka mēs noteikti vēl šo tēmu turpināsim, jo tā ir tik dziļa un nopietna, kad izrunāt visu nav iespējams tikai nedaudz pieskarties. Paldies, radio klausītāji, ka bijāt kopā ar mums, gaidam jūs jautājumus, gaidam jūs komentārus un līdz tikšanās pēc divām nedēļām piekdienā. Ar labvakaru. Visu labu. Seks
Seks un tā anatomija – šodien pasaulē visvairāk apspriestā un baznīcā daudziem mītiem apvītā tēma. Par to raidījumā Seksa anatomijā. Anatomijā. Kopā ar mani Annu piekdienās 8:00 vakarā anatomijā. Tiekamies!